Re, viss ēters ir te! Jauns stāvlaukums pie mazpilsētas kapiem, remonts katedrālē, jauni datori bērniem un jauniešiem. Šādiem mērķiem Saeimas deputāti plāno veltīt līdzekļus neparedzētiem gadījumiem nākamā gada budžetā. Kā deputāta kvotas plāno tērēt un vērtē Latgalē, un vai to var saukt par vēlētāju balsu netiešu pirkšanu gadu pirms Saeimas vēlēšanām? Saeimā ievēlētie deputāti, skatot nākamā gada valsts naudas dalīšanu budžetā, atkal jau cer iebalsot naudu kādam konkrētam mērķim. Lūkojoties uz Latgali, tur politiķi iecerējuši atvēlēt 50 tūkstošus eiro Rēzeknes novada pašvaldībai, stāvlaukuma izbūvei Viļānos. Stāvlaukums paredzēts pie kapsētas. Es domāju, ka nav nekādu vajadzību. Pietiekuši plats, nu, apstājas zālē, te jau nav ādaži, kur nedrīkst iebraukt zālē. Nu, kapsātai noteikti vajag stāvvietu. Balsi ar to nopirkt? Protams, ka nē. Ja es gribu par kādu balsot, ja cilvēks ir tā vērts, tad es par viņu balsošu. Infrastruktūras attīstīšana ir solījums, ar ko pašvaldību vēlēšanās šogad startēja Georgijs Jevsikovs no partijas Latvijas attīstībai saraksta. Neko sliktu tajā, ka finansējums stāvvietas būvēšanai iepirtim kapiem atrasts no kvotām, nu jau jaunais Rēzeknes novada domas deputāts nesaskata. Ja mums tagad dotajā brīdī ir iespējas paņemt gan arī kopā ar Saeimas budžetu sadarboties, gan savu finansējumu pielikt, tad mēs kopīgi varēsim vairāk izdarīt. Ja? Ja, piemēram, mēs dabūjam to finansējumu uz stāvlaukumu, tad mēs savus līdzekļus mēģināsim griezt, piemēram, jauna žoga izbūvē. Tas jau īstenībā sanāks tā kā kopprojekts. Viņa partijas biedri gan vēl pirms 3 gadiem deputātu kvotas asi kritizēja. Tagad viss mainījies. Kopumā atsevišķu deputātu jeb frakcijas vadītāju priekšlikumos piedāvās sadalīt vismaz 1,5 miljonu eiro. Turpinot par Latgali un kvotām, tad 270 tūkstoši eiro paredzēts Daugavpils pašvaldībai tehniskā projekta izstrādē, pēc kā iespējams tālākā nākotnē sāktu renovēt sanatoriju Mežciems. Otrā lielākā summa Latgalē varētu nonākt Rēzeknes Jēzus Sirds katedrālē. Tas ir, lai saglabātu nacionālo mantojumu, un ir vajadzīga renovācija katedrālē, un, protams, es biju arī lūdzis, nu, ja piešķīra, liels paldies. Vēl Latgalē mazākas summas varētu nonākt Palvu novada pašvaldībā, datortehnikas iegādei un bunkuru atjaunošanai Stompuku purvā. Pārsvarā deputātu kvotu saņēmēji reģionā ir pašvaldības, taču ir arī izņēmumi, piemēram, Daugavpils būvniecības tehnikums, kas vēlas uzlabot mācību bāzi Višķos. Jāatzīmē, ka pērn no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem no Latgales ievēlētie deputāti piešķīra šim pašam tehnikumam finansējumu katlu mājas remontam Dagdā un nepilnu 1 miljonu eiro Rēzeknes pašvaldības olimpiskā centra būvniecības izmaksu sekšanai. Šīs kvotas gan plaši netika apspriestas, bet šogad ir citādāk. Deputāti atgriešanos pie kvotu sistēmas komentē nelabprāt, bet eksperti ir tieši. Tā ir vairāk tāda kā kabatas nauda deputātiem un frakcijām izdāļāt ne tik daudz atbilstoši valsts strateģiskajiem mērķiem vai arī atbilstoši vajadzībām, bet tā kā deputāti to vēlās. Tā neapšaubām ir arī vēlme no šo deputātu puses izmantot šo iespēju, lai atgādinātu par sevi, par saviem labajiem darbiem, uz kuriem tad varēs atsaukties arī priekšvēlēšanu kampaņā. Tā, ka tas neapšaubām ir arī tāds nu, mēģinājums pielabināties savu apgabalu vēlētāji. Saeima par budžetu galīgajā lasījumā vēl lems. Dinija Ļumiļanova, Tenis Bikovskis, Māris Justs, RTV.